Labrīt, jā, es šobrīd atrodos pie basēna, jo man vēl ir kāds ļoti svarīgs uzdevums un man arī ļoti interesē, kā tas ir dziedāt un svinēt dzimšanas dienu peldbaseinā. To noteikti varēs vairāk pastāstīt pats, varbūt vaininieks, nevaininieks, bet līdzautors pilnīgi noteikti. Koris Balsis svin 37 gadu jubileju, man blakus Instetarovskis, kora mākslinieciskais vadītājs, koris arī tepat. Mēs šobrīd atrodamies peldbaseinā. Jūs būsiet pirmais koris, kas dzied un savu dzimšanas dienu svin peldbaseinā. Int, lūdzu, saki, kā radās tik traka, manuprāt, ideja par jubilejas koncerta svinībām peldbaseinā? Nu, jāsaka to, ka koris vienmēr labi skan telpās, kas ir skanīgas. Un pilnīgi tagad jau var dzirdēt, ja katru gandrīz elpas vilcienu peldētājiem var just šinī telpā. Un tad, man liekas, vairāk tā bija tāda tā kā doma, ka nu, kā nerealizējama ideja, nu, kāds pameta, nu, basēnā. Bet tad mēs atbraucām, pamēģinājām, sapratām, ka īstenībā ir vērts mēģināt, jo arī tāds mitrs gaiss ir diezgan veselīgs balsī. Tagad ir diezgan agra stunda, man liekas, koristiem balss jau ir pamodušās, tā kā nu, cerības ir, ka skanēs arī lieliski. Un tad, kad ir kluss tas basēns, ka neviens nepēlda, tad tik skaista atskaņa pēc tam šeit ir. Tad izmēģināts jau ir, un tas skanējums un akustika ir laba. Jā, iemēģināts ir, citādi jau mēs cilvēks neaicinātu šeit, ja būtu galīgi slikti, tad neaicinātu. Kādu esat iecerējuši koncerta programmu? Programma būs tā kā ekskursija cauri mūsu šim gadam, jo mums ir ļoti daudz dažādu interesantu plānu, jaunas programmas, un no katras no tā mēs pa vienai dziesmai atskaņosim. Tā kā kopā būs 12 dziesmas, izskriesim visu 2024. Gadu. Un, protams, būs dažādi ar ūdeni saistīti pārsteigumi, jo nu, citādi jau kādi jēga to koncertu basēnā. Un, jā, un publikai grib pateikt, ka nav jums jābūt peldrēbēs nekā, jo publika būs tribīnēs, kas ir atsevišķa zona, jo šeit zonā tomēr jānāk sagatavotam jau gan caur dušām izgājušam, gan, protams, peldēt. Iespējas skatītājiem nebūs, bet pēc tam aicinu, nu, kas varbūt veselīgāks kā peldēšana no rīta vai vakarā. Vēl tikai jāpiezīmē, ka tā kā atrodamies peldbaseinā, te ir ļoti arī silts un mitrs, tā kā dodoties uz koncertu, jāpārdomā varbūt arī savus apģērbs, bet katrā gadījumā sēdēšana būs sausā vietā, drošā vietā, bet kā ir ar tiem pārsteigumiem? Nu, kaut ko nedaudz tomēr gribas dzirdēt, kaut ko gribas atklāt, vismaz tas, kas publiski ir pieejams. Koncertu komentēs Anatolijs Kreipāns, kuru parasti ir ierast dzirdēt sporta pasākumus komentējot, bet te kora jubilejas koncert. Nu, mēs esam tādā kā sporta arēnā tomēr, tāpēc arī Anatolijs, un man ir prieks, ka viņš piekrita būt šeit. Un, nu, pārsteigumi būs, bet visus es negribu izstāstīt. Vienkārši jānāk uz koncertu. Vēl iespēja ir. Un, tad ūdeni mēs noteikti lietosim, koristi arī noteikti pieskarsies ūdenim, bet vairāk detaļas nebūs no manis. Varbūt kāds koris kaut ko atklās, es nezinu. Labi, Inti, paldies par pāris detaļām, kuras atklāja. Es arī uzrunāšu dažus no balsu koristiem, un Rudolfs un Emīlija šobrīd man ir panākuši tā drusciņi tuvāki. Nu, kā jums pašiem šķiet dziedāt basēnā? Tas tā kā, nu, kādas ir sajūtas? Nu, vienmēr ir patīkami atklāt jaunas vietas, un, nu, tagad ir pienākusi basēna kārta. Basēna kārta ir pienākusi, vai jau galvā varbūt vīt vēl kāda traka ideja basarai? Nu, es godīgi nezinu. Šis koris viss kaut ko interesanti ir darījis, un es domāju, ka būs vēl kāda forša pārsteiguma. Ko jums nozīmē dziedāt korī balsis? Nu, korī balsis nozīmē, tas ir piedzīvojums, un tā ir ģimene, un vienkārši cilvēki, kas ir gatavi ar tevi darīt trakas lietas. Trakas lietas jūs pilnīgi noteikti esat gatavi darīt, arī tik agri pamosties, būt jau ierindā un nu, noteikti arī kaut ko šorīt nodziedāt mūsu skatītājiem. Ko mēs dzirdēsim? Mēs dzirdēsim tās balsis par balsu tēmu. Tad lai balsis skan basēnā. Sēvīgi
Balsis Insteterovskis svin savu 37. dzimšanas dienu un šajā nedēļas nogalē aicina uz basēnu. Jāteic, ka šorīt balsis skan ļoti labi un, manuprāt, pat arī apmeklētāji bija priecīgi par to, ka izskan dziesma. Intes, saprotu, esi sagatavojies kaut kam. Es nezinu, būs? Vajag? Būs, jā, vajag. Bet tad ātri, jā? Bet vajag, jā. Tā. Galvenais, lai bikses paliek ājās. Lūk tā atbalsta koristi savu māksliniecisko vadītāju.